Sensenos laikos, kad Latvijā bija tikai viena televīzija, visi raidījumi bija tiešraides un vecāko klašu skolēniem bija ļoti populārs raidījums apvārsnes, man kā apvāršņu korespondentei pats pirmais uzdevums paradoksālā kārtā bija saistīts ar Rīgas ielu meklēšanu. Kādā vēlāk pēcpusdienā pēkšņi noskaidrojās, ka nākamajā dienā vienai raidījuma dalībniecei uz tiešraidi jāierodas krietni agrāk. Darbā viņa vairs nebija sazvanāma, mājas telefona viņai nebija, un izziņu birojā es noskaidroju viņas adresi. Tad kopā ar vairākiem asistentiem mēs kāpām tramvajā un braucām uz Patversmes ielu. Pie fabrikas Laima mēs izkāpām no tramvaja un noskaidrojām, ka te ir palīdzības iela. Par laimi netālu bija telefona būdiņa un sazvanītais kolēģis kartē ātri atrada Patversmes ielu Sarkandaugavā. Pa palīdzības ielu aizsoļojām līdz trešajam trolejbusam Gorkija, tagad Valdemāra ielā, un pēc pusstundas jau bijām pie mērķa. Jēdzieniski abu ielu nosaukumi tiešām ir līdzīgi, un tos var sajaukt. Turklāt nesen uzzināju, ka palīdzības ielā kādreiz atradusies arī Patversme. Palīdzības iela 1850. Gados tikai parādās uz kartēm un adreses grāmatas, bet līdz tam laikam šī iela faktiski pēc nosaukuma spriežot palīdzību, tas bija tā kā gānu ceļš, jo vēl tagad var redzēt lielu zemes gabalu starp Mieru brīvības un palīdzības ielu, kur kādreiz dzīnuši lopus. Ap 1876. Gadu sāka veidoties tā centrs, Aleksandra tirgus bija atklāts, tagadējais Jaunas Gertrūdes baznīcas vietā. 1879. Gada uz palīdzības un brīvības ielas stūri, toreiz Aleksandra, izbūvēja koku māju pēc arhitekta Gegemüllera projekta, un šī māja 1883. Gada tika atklāta Aleksandra aptiekā. Tā ir viena no nedaudziem aptiekam, kura nemainīja savu nosaukumu visu pastāvēšanas laiku. 1876. Gada krāsotais un tirgotais Valdemārs Anšpach atklāja šeit krāsotavu. Valdemārs Anšpach katru gadu kaut ko piebūvēja klāt. Gandrīz katru gadu rādās kaut viens korpus, tāds nelieli korpusi, piebūvēja stāvus, un visas lielākās ēkas gar palīdzības ielu viņš izbūvēja sākot no 1896. Gada un pēdējā būvē ar skaisto frontonu, kura ir speciāli jumta konstrukcija, izbūvēja 1910. Gada. Viņu ģimenē piedarīja šīs uzņēmums līdz 40. Gadam, kad tika nacionalizēts un pārvests par padomju uzņēmumu Somdaris. Sezonas jaunums Somas vīriešiem gan ceļojumam, gan ikdienai dokumenta naudas un cigarešu klabāšanai. Sievietēm modernas nelielas mīkstas somas, trapecveidīgas ar noapļotiem stūriem, nošuvēm, vārdu sakot, sievišķīgas. Katru minūti jauna soma. Progresīvās apstrādes metodes ļaus ievies ražošanā šogad 130 jaunas modeļus. 50 izstrādājumiem piešķirta valsts kvalitātes zīme. Par visaugstāko rezultātu sasniegšanu 9. piecgades plāna izpildīšanā, par ražošanas efektivitātes kāpināšanu un produkcijas kvalitātes uzlabošanu, ādas galantērijas izstrādājumu kombināts Somdaris Visavienības sociālistiskajā sacensībā izcīnījis partijas un valdības apbalvojumus. Es bērnībā, tā kā man mamma strādā artilērijas ielā, ļoti bieži gāju pie viņas uz darbu. Un tad šī vieta vienmēr man asociējās ar tādu skaņu, klik-klak, klik-klak, tur laikam bija kaut kāds kniedējamais cehs augšā. Un vienmēr kniedēja kniedes. Somdara noliktavs, kur bija krāsas. Un ar vienmēr cekot, tur izcēlās ugunsgrēks. Un tad, kad tā kā tās bija krāsas, tad viņas nedzējas ar ūdeni, bet dzējas ar tādām dīvainām putām. Tas bija 70. Gadu beigas, ja? Un tā ķīmija bija tik drausmīga, ka mēs ar mamīti ejot uz atkal kārtējo reizi uz darbu, pie viņas izejot caur tām putām, zaudējām savus kapra un zeķubiks, jo viņas visas kļūt caur mūs. Mazais Našķi, vai zini, kādu ceļu noiet konfekte, pirms tu viņu liec uz kārā zoba? Garšīgo asortī konfekti tagad ražo fabrikā Laima nesen uzstādītais konvejers.
Tajos logos es redzēju kā tādu milzu brīnumu. Padomju laikos redz nevarēja neko dabūt veikalos. Un tur stāvēja uz plaukta folijā šokolādes zaķīši. Un es domāju, ja es viņu varētu dabūt un apēst, man lielāka laime nevajadzētu. 120 nosaukumu. Tāda ir fabrikas laima produkcija. Starptautisku izstāžu zelta un sudraba balvas iegūtas Brno, Pardubice, Vīnē. Līdz 19. Gadsimta beigām palīdzības iela stiepās viena kvartāla garumā līdz Miera ielai. Līdzās Anšpaka fabrikai atradās etiķu un spoguļu fabrikas, bet pašā kvartāla centrā pēc arhitekta Eižena Laubis projekta 1908. Gadā uzcēla īres namu strādniekiem ziemeļu stilā. Tur dzīvojuši arī rakstnieki brāļi Antons un Pēters Birkerti. Pēckara gados palīdzības ielā apmetās Ulda Lasmaņa ģimene. Laimas konfekšu un šokolādes smaržu sākās manas pirmās atmiņas par Rīgas dzīvokli pie saviem attāliem radiem. Palīdzības ielā 9.11. ievācāmies, izbēguši no savām laukumājām, faktiski no 49. Gada izsūtīšanā. Tas bija tepat šī vietā divstāvu koka māja ar malkas apkuri, ar malkas virtuvi, ar vienu augstu ūdenskrānu, ar vienu tualeti, atvainojos visiem dzīvokļiem tur dziļumā. Šis bija, man liekas, hipodroma rikšotāja rajona. Tur tās koka ēkas, tās ir bijušie sugas rikšotāja zirgu staļļi. Māja bija sen atzīta avārijas stāvokli, viņi neviens neremontē, bet arī dzīvokļus nedeva. Un tad tiešām mammas sūdzība uz Maskavu, kā toreiz teica, izsauca zinām reakciju Rīgā, izpildu komiteju, visiem šeit dzīvojušiem piešķīra purciemā dzīvokļus. Lasmaņu māja nojauca pirms gadiem 25, bet koka mājas un trīsstāvu mūra namu ielas pretējā pusē, kur dzīvojas arī aktrise Berta Rūmniece, jau 30. Gados paplašinoties apēda fabrika Laima. Pētot Bergu Baložu dzimtas vēsturi, Uldis Lasmanis atklāja, ka namam ir saistība ar izcilo latviešu aktrisi Daci Akmentiņu. Kad es rakos dokumentos, atradu, kad 1912. Gadā Bergs un Balodis izgādā viņai hipotēku bankā aizdevumu, un viņa šeit ceļne, viņa faktiski viņas brālis būvē māju. Kaut kur ap 20. Gadiem viņa pārdevusi. Vai jums te arī gadījās piedzīvojumi šajā rajonā? Vienu vakaru gar stūri no Miera ielas šeit iegriezies, man no pretējās puses divi vai trīs vīri stāv un kliedz Brigīs, uhaģišt! Instinktīvi paskatījos uz augšu, un tur no trešā stāva gāzās lejā cukurmais. Tie bija tie laiki, kad cukurs bija liels un pamatīgs peļņas avots. Nu, viņš varbūt pāris metru no manis nokrita. Un tie cilvēki no pretējās puses pieskarēja maziem ratiņiem, ievēl to maisu un ātra aizveda. Palīdzības un Miera ielas stūri satiekas vairāki stīļi, vairāki laikmeti. Viena puse ir 1900. Gada būvēta eklektiska māja, nākošā stūre ir 1908. Gada būvēta māja, jugendstils ar nacionālo romantismu, ļoti skaisti metāla kalumi, ieejas durvis, portāli, tornīcas, kas pastās par šo māju, ko projektēja arhitekts Laube. Ja mēs pārējām palīdzības ielūtā, mēs redzam 30. Gadu beigas arhitekta Borbala būvēta Laimas māja un otra slavenākā Latvijas arhitekta Aleksandra Klinkvala būvēta laboratorijas un ofisa telpa Šveices kosmetiskais firmai Hoffmann La Roche & Co. Viņa ļoti kvalitatīva ar flīzītiem. Padomju laikā šī ēka bija ļoti ar drūmu tādu pieskaņu, jo šeit atradas laboratorijas, militāras laboratorijas, kur stāsts, ka pat bija eksperimentēja uz cilvēkiem, bet nu varbūt tie tikai nostāsti. Šeit es neesmu bijis kopš 18 gadu vecuma. Un tagad es redzu, ka manās mājās iemitinājies apbedīšanas aģentūra. Bet es domāju, ka tas diezgan piemērot, jo šajā namā ļoti spokojās. Un mums tāda kaimiņiena, Ausgrāfa kundze, stāstīja, ka tas tāpēc, ka esot tā māju uz kapiem uzbūvēt. Augšā ir ārkārtīgi skaisti dzīvokļi. Vispār ļoti, ļoti no iekšpuses, viņi patiešām ļoti skaisti.
mājās visās istabās bija parketi. Varbūt tāpēc man likās, ka spokojās, jo vienmēr likās, ka kāds staigā un skrapstina pa tos parketi. Tas ir mans istabas loks. Man pretī ir bijusī kara laboratorija, un tur tā koka ēka ir kazarmas. Tur dzīvoja karavīri, un šo ielu bija ļoti iecienījušas meitenes, kuras staigāja radioaparātiem rokās un mēģināja pievērst šo puišu uzmanību. Reiz vēroju tādu vainu, ka viena meitene ir nolēmusi apmeklēt puisi. Viņi ir tādos īsos svārciņos un dodas tā paskatās pa labi, pa kreisi. Bet nu šie vārti it kā ir ciet, un viņa tā nu neviena nav un rāpjās ar saviem mazajiem īsajiem svārciņiem pa šiem vārtiem pāri pie saviem, tā teikt, karavīriem. Un nemaz nepamana, ka šeit savukārt šie vārti ir tieši tik daudz vaļā. Te bija milzu koka vārti, kuri nekad netika vērti vaļā, un šeit bija miskastas. Daudz, daudz miskastas un daudz, daudz kaķu, un, diemžēl, arī žurku bija daudz. Te, kur šis žoks, te bija tāda mūra sēta. Un tai mūra sētā bija milzu caurums, kur mēs bērni līdām cauri, un tad savukārt pārvietojamies cauri pagalmu pagalmiem. Un mums ļoti patika spēlēt paslēpes. Te ir tie slavenie pagribi, pa kuriem es stāstīju, ka it kā kvartāliem tālu var iziet līdz pat Brīvības ielai un vēl tālāk. Nu, mēs esam mēģinājuši pārvietoties, mums ir izdevies papakš aiziet līdz pāri ielai. Mājas pagalms visa kvartāla garumā apvieno Miera, Palīdzības un Aristīda Briāna ielas namus, lai gan adreses uzurpējušas abas lielās ielas. Pat fabrika sēka pagalma vidū nepieder Palīdzības ielai. Tad bija Apo fabrika Šnīkvalds, bet tas kādreiz Ulmaņa laikā viņš bankrotēja. Pēc tam visu to pārpirka Rozenfelds, un Rozenfeldam šī te bija zeķa fabrika Mūna. Pa vidu šite, kur tas koks, te bija tāda maza mājiņa, kurā dzīvoja sētniece. Viņi bija baltvācie, un šad un tad viņi jauca latviešu valodu ar vācu valodu. Tas bija ļoti amizanti klausīties. Te bija divas māsas Markovas dzīvoja. Tā ir tāda no cirka dinastijas ģimene. Nu, un viena no tām māsām bija precējusies ar tādu pulksteņmeistaru, kurš prata un zināja daudz ko, vai ne? Nu, vienīgais viņam arī garšoja šņābis. Pie Stricka dārza ļoti daudzi namīpašnieki būvēja savu savrupu mājas. Tā arī Aristīda Briāna 16, bijušā Palīdzības iela 3, ir celta 1896. gada pēc arhitekta Jāņa Baumiņa projekta uzceltā savrupu māja, ko būvēja provizors Jurgenson. Tā kā viņš bija ļoti bagāts, vairāku aptieku īpašnieks, tā viņš varēja atļauties šeit uzbūvēt 9 istabu savrupu māju. Pie tam jau tanī laika otrā stāva bija speciāli izbūvēta vannas istabā. Jevgeņu Linku kaimiņi dēvē par rajonu dzīvo enciklopēdiju. Puikas gadu atmiņas iesniedzas vācu laikā, kad skvērās starp von Stricka bijušo alus darītāvu un saurup māju, rīcinieki uz soliņiem nesēdēja. Vidū bija strūklak. Un vācieši bija uzbūvējuši abās pusēs tai strūklakai divas barakas, kurās viņas dzīvoja. Un mēs, puikas, vai neskatījāmies par kāpnu telpu slogiem, kā viņi nodarbojās ar ierīnes mācību. Tur, kur tagad ir šampāniešu rūpnīca, tur bija karkūstekņi. Mēs tā domājam, ka vairums tur bija ukraiņi. Pa vakariem viņi ļoti skaists dziesmas dziedāja. Un tad, kad viņus veda uz darbu no rītiem. Viņam apavu nebija, viņam bija tāds klikats koka zolēm. Tad, kad viņi gāja, to varēja dzirdēt. Un mums vienmēr bērniem deva kaut kādu maizes gabaliņu, lai mēs noliekam viņiem uz ietuves, kad gāja uz to maizi. Kā viņi pazuda, to mēs nevarējām saprast. Bet viņa pazuda. Skvēru kopis Ūsainas sētnieks, pirmā pasaules kara invalīds, kurš dzīvojas dārznieka namā, kur tagad ir veikals Bravo. Savas nāves stundu jau padomju laikā viņš esot sagaidījis stērpies cara armijas virsnieku uniformā un ar ordeņiem pie krūts. Bet hipodroma publika vinnestus un zaudējumus apslacījusi populārajā krogā minūte, kas atradās Miera ielas stūrī.
Šo minūti apkalpoja vienu namizantu personu. Tas bija kučieris Ormans, smagais Ormans. Viņam bija liels sirms zirgs. Tas kučieris vienmēr sēdēja vai ne, un piedzērās kārtīgi pēc savu darbu vai ne. Un tas zirgs, gaidīdams viņu, nezinādams, ko darīt vai ne, viņš sāk viņu saukt ārā. Viņš nostājās ar priekškājām uz ietves un vicināja savu milzīgo galvu. Un tad nāca ārā kučieris, kuram bija šausmīgi garš apmetnis no brezenta. Un tad viņš sāk ar to zirgu runāties. Viņš saka, maita, tu beidzot iesi vai ne? Tas visu laiku vicina galvu. Tad viņš redz, ka tā lieta neiet uz priekšu, tad viņš vilk kārā no savas dziļās kabatas kočiņu un pus no tā kočiņa ieliek zirgam mutē. Zirgs bija momentāli uz ietves, un tad viņš gulēdams brauc līdz savā stallim Matīs ielas galā. Un galvenais, ka tas zirgs zināja braukšanas noteikumus, viņš nekad neskrēja uz sarkano gaismu, viņš zināja, kā jābrauc mājā. Toties es tagad zinu, kā atrast Patvērsmes ielu Sarkandaugavā, starp divām aptiekām Tilta ielā. Patvērsmes vārds 1885. Gadā dots ielas posmam no Tilta līdz Vītola ielai, lai gan ielas trase izveidota jau krietni agrāk, kā daļa no kara hospitāļa ielas, kas aizstiepās uz pilsētas pusi tagadējās krematorijas rajonā. Ielas apbūvi 50 gadus kavējuši zemes īpašnieki no lielās un mazās Tildas, kas vēlējušies savu mantu pēc iespējas izdevīgāk pārdot. Patvērsmes iela vēl ir dažas iestādes, kas saglabājušies kopš padomju laikiem. Un faktiski gandrīz bez izmaiņām. Nu, protams, pirāgi daudz lielāk te nekā centrālajā daļa Rīga, bet kafejnīca Bars Bistro Patvērsmes iela 1. Tā ir diezgan veca māja, 1913. Gada, un iespējams kopš 13. Gada te jau pastāv kaut kāda kafejnīca vai ēdnīca. Līdz 1927. Gadam numurācija bija otrādi, viņa gāja no kara hospitaļa uz Tiltu ielu, un tikai 27. Gada mainījies numurācija uz otru, un pāri numuri palika nepāri, un nepāri numuri palika par pāri numuriem. Patvērsmes iela 2 ap 1872. Gadu Gustava Vinklera projekta būvēta māja, kas ļoti tāda impozanta, un viena neliela mājiņa koka 1909. Gada. Te ir tāda īpatnība, ka šeit pirmā stāvu logus līdz pusi aizsituši, bet šī tradīcija nāk no veciem laikiem, kad lika mazus aizskariņus, lai garamēji nevarētu ieskatīties. Aizmuguri var redzēt kalēja darbnīca, kas kalēja darbnīca un visāt galdnieku darbnīca un fotodarbnīca, par ko mēs runāsim vēlāk, šeit bija vairumā. Man, kad es ienācu dzīvo Cimaņielā, man vietīgs likās dārznieks Venters ar lielu skaistu siltumnīcu. Tas ir tanī pusē? Te, tajā pusē, kur tagad ir strādnieku kopmītnes Sarkandaugavas fabrikai, kādreiz celtas, tagad dzīvokļi. Šeit tādu izteiktu vēstures pieminekļu, pieminekļus nevar atrast. Vienīgā izcīlā lieta ir tur uz Tilta ielas stūra ir divas aptiekas, savstarpēji konkurējošas. Un tas mums ir tīri labi. Var izvēlēties, kur ir lētākie medikamenti. Nu, šī māja ir grūti pateikt, kad viņa ir būvēta. Varbūt pat 19. Gadsimtā. Tiešām 1897 un iniciāļi A.E. Kad šeit tika izbūvēts vairākas skolas, pilsētas elementāra skola, vēlākā sesta pamatskola, tad cits vācu pamatskolas, leišu pamatskolas, baltkrievu pamatskolas. Protams, fotogrāfs pārvācās uz šo stūri, un šeit jau 1910. Gada sāka strādāt fotogrāfs Jānis Pavlovski. Viņš faktiski ir tāds akademiski izglītots fotogrāfs, bet vēlāk nāktēm arī ir tāds fotogrāfs Žānis Mangals. Viņš ir ļoti daudz fotografē ārpusi, dārza. Vēlāk nāc Emilija Kronis fotogrāfi, kas bija ļoti kā fotogrāfa māksliniece. Un katrs portrets tā ir atsevišķa glezna, kur tie cilvēki izsaka savu būtību.
Tie ir visi šī rajona iedzīvotāji. Jā, tādā laikā. Jā, jā. Un šinī, jā, nu, kas to lai zina, šajā mājā darbojās fotogrāfi. Patversmes iela 10. ēka faktiski atrodas uz Simaņa ielas, bet adrese ir adrese. Šo ēku būvēja 1900. Gada pēc Indrika Devendrusa projektu. Saglabājas sandrigi, logu apmales, logu rūtojums, pilnīgi durvis. Bet šī māja arī, mēs redzam, daudzi tādi nosvaņojumi. Piemēram, gāze, kas nāca 70. Gadens šīņa rajonā, gāzes caurule, kas, protams, nevišķīgi ieplānota šeit. Mēs redzam elektrības skapi, kas nāk no 2000. Gadiem, un mēs redzam arī 1980. Gadu kooperatīvo reklāmu, kas darbojas arī līdz šai dienai. Vairāk nekā 100 gadus Patversmes ielā kūpējas Sarkandaugavas stikla fabrikas dūmeņi. Vispirms tie piederēja Grīneram, tad lielās ģildes vecākajam Vilhelmam Kerkoviusam un viņa kompanjonam Frenkelim, bet 1928. Gadā fabrikas rekonstrukciju sāka brāļu šalīšu firma Emolip. Emīls, Motte un Lipmans, viņi bija patiesībā mežrūpnieki un uzkonstruēja vienu no pirmajām stikla ražošanas iekārtām Eiropā. Viņu pārdēvē Rīgas 46. Gadā. Rīgas stikla rūpnīcas Sarkandaugava. Tās produkcija nav tik vilinoša, kā līvānos ražoties stikla trauki. Toties, te to pirmās nepieciešamības priekšmets – logu stikls. 55. Gadā jūs šeit sākāt strādāt. Tas jau droši vien bija tāds triecienu uzņēmums. Plānā bija paredzēts mums, kad jādod 72% stikla par pirmo šķiru. Nu, un mēs devām. Tas jau nekas, ka tur bija krietna daļa tāda stikla, kurš faktiski atbilda tikai trešajai šķirai. Bet... Kā jūs slēpāt to kaut kā? Neviens neprasīja. Vēl bija tie pēckara gadi, kad patērētāji nebija sevišķi izvēlīgi. Un tad viņi ņēma stiklu, tāpēc, ka tas bija stikls, kas laida cauri gaismu un nelaida cauri vēju. Jaunie veido jaunu, modernu produkciju. Mozaikas, plāksnītes, ēku ārējai apdarēja. Daļa rūpnīcas korpusu pārbūvēta par dzīvokļiem, daļā saimnieko dažādas firmas. Nestrādā arī kokapstrādes fabrika Latvijas Bērs, kas kādreiz lepojās ar savu hokeju komandu un laukumu. Ar fabrikas vārdu saistīts arī kāds traģisks notikums. 90. Gadu sākumā palīdzības un vīto lielas stūrī pie skaistās Reinholda Šmēlinga projektētās skolas ēkas, bruņoti laupītāji apturēja fabrikas mikroautobusu. Nogalināja vairākus cilvēkus un nolaupīja strātnieku algu valūtā. Tagad mēs esam pie 21. Pamatskolas. 7. klases toreiz bija. Te strādāja skolotāji, direktori Kilbloka pasniedz vēsturi, es zinu. Kajaks, muziķis, Biruta Baumane strādāja pazīmēšanas skolotāji. Te strādāja Kārlis Liepiņš, matematikas skolotājs, izcils. Skolotāji bija nu, tāda īsta laba cumpte. Šīs te ir izteikti Staļina laika mājas. Proti tas ir 48-50. Gadā būvētas. Un kam tās ēkas bija domāt? Stikla fabrikas Sarkandauga darbiniekiem. Skolā tagad mācās Puškina liceja jaunākās klases, bet basēna slimnīcas Sicilijā ārsti strādā Latvijas jūras medicīnas centrā. Basēns tā bija kaut kāda norobežota, Latvijas kuģniecība, Latvijas zvejniecība, visa, un tāpēc viņi sauc par Latvijas basēnu centrālo slimnīcu. Nu, un šeit bija tā tradīcija, kā saka zaļie uguņi, visi bija jūrniekiem, un visu to savu spēkus un visu enerģiju mēs vēl veltījām, lai viņi iet jūrā veseli. Nu, un līdz ar to, kaut arī šodien vairs tas tā nav, kad viņi iet katrs pie savu ģimenes ārstu, viņi ārstējās jau kurā slimnīcā, kur viņi grib, bet no tik un tā viņi skatās uz mums kā uz savējiem, un mēs uz viņiem arī.
Slimnīcas vecākā ēka uztelta 1884. Gadā, un tur vēl 30. Gados atradusies otrā pilsētas bērnu patversme, kas devusi ielai nosaukumu. Taču daktere aizsilniece zina stāstīt, ka patversmes dārzā vispirms pastaigājušies Sarkankalnas slimnīcas pacienti. Ap 1867. Gadu viņa bija pazīstama kā Rotenberga iestāde. Nu, un šajā te Rotenberga iestādē visu laiku trūka vietas. Un 1880. Gados, man liekas, ap 83. Gadu, piepirka vēl zemi klāt un uzcel šo te māju. Un šeit it kā esot bijuši izvietoti ļoti smagi, slim, psihiski slimi vīrieši. Ja ridzinieki grib redzēt Maskavas arhitektūru, tā vajag aizbraukt uz patversmes ielu, un mēs šeit redzēsim tipisku Maskavas ēku, kas būvēta 1955. Gada, un to būvēs viss savienības firma Melodija saviem strādniekiem, noliktavai un veikalam. Jo atbraucot no Vācijas, protams, daudz atved līdz patefonu karavīri un bija liels noiets platem, ko ražoja, protams, te pat Melodija, un kuri bija iedziedāti tie paši krievu dziesmas, jo no Vācijas jau nevarēja atvest krievu dziesmas, tikai vācu šļagerus. Un kadreiz 50. Gados, kad jūs gājat par Rīgu, tad gandrīz katra oga bija uzlikts patefons un skanīja mūzika.